No šodienas līgums ar būvkompāniju vēl ir oficiāli lausts, taču objektā darbi turpinās. Tur šodien strādā vismaz 70 cilvēki, strādās arī rīt un parīt. Vēlve nosūtījusi pretenziju Stradiņiem, tajā uzsver, ka uzteikums esot prettiesisks. Ar varu jau neviena neko arī neuzbūvēs, tad jāsēžās pie galda un jārunā. Taču līguma slēdzējam un no arī lauzējam Stradiņa slimnīcai ir arī slimnīcas kapitāla daļu turētāja veselības ministrijas absolūts atbalsts. Tas noteikti ietekmē pacientu atstēšanas, rindas jautājums, kvalitāte. Tā ir otrā lielākā slimnīca, universitāte klinikā, tā ir drošības objekta, nacionālas objekta, un mēs nevaram virzīt lēni vairāk. Jā. Kritiskie, ja pašsvarīgākie darbi ir paveikti, jumts ir uzlikts, fasāde uzbūvēta, apkura pieslēgta. Jāpabeidz inženieru komunikāciju un apdaras darbi. Slimnīcas vadītājs nākamos darāmos darbus dala trīs posmos. Pirmais ir pārņemt un uzturēt būvobjektu nodrošinotajā apkuri. Nākamais etaps ir ārkārtas saruna procesa ietvaros piesaistīt būvnieku, kurš veic neatliekumos darbus. Paralēli šī laikā jau tiek veikts lielais iepirkums jauna ģenerāla uzņēmēja izvēlei. Lietu pārņemšana ir sākusies un nākamajā otrdienā Stradiņa pārņems arī pašu objektu. Ja vēlves nolīgtā apsardze neielaidīs, piemēram, pieaicinātos tiesu izpildītājus esošā stāvokļa aprakstīšanai, pieslēgsies valsts policija. Kas būtu absurds, mums neļaut pārņemt mūsu pašu objektu. Nu, tas būtu kaut kas fenomenāls, ka tiesiskā valstī sāktos būlaukuma kari kaut kādi, nezinu, kā to pareizi nosaukt. Es ceru, ka saprāts uzvarēs un pastāvēs beidzot sāks ar mums runāt. Taču no Stradiņu puses visas sarunas ir beigušās. Konkursu būvniekiem sludinās tā, lai var pieteikties arī ārvalstu, ne tikai pašmāju cēlēji. Mēs ceram, ka pieteiksies gana daudz uzņēmēju, kur vēlēsies šo objektu pabeigt attiecīgā kvalitātē un termiņā. Stradiņa ir otra lielākā universitātes slimnīca valstī un kritiskās infrastruktūras objekts. Laikā, kad pavisam netālu notiek karadarbība, katrs mēnesis, kad celtniecība ieilgst, ir nepiedodami ilgs laiks. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.